Mani sauc Toms, un šis ir raidījums 3/4. Iepriekš jau stāstījām, ka dzelzceļu var izmantot cilvēki ar invaliditāti. Taču Latvijas dzelzceļā pārmaiņas notiek katru dienu. Šoreiz par kādu jaunumu Rīgas centrālajā stacijā. Latvijas dzelzceļa pārraudzībā ir milzīga transporta infrastruktūra. Senās vēstures dēļ, diemžēl šis mantojums ir nevisai pieejams visiem valsts iedzīvotājiem. Lielākā daļa dzelzceļa staciju ir būvētas laikā, kad vides pieejamība nebija aktuāls temats. Tāpat arī pašos vilcienos nav vērta iekļūšana ne cilvēkiem ar kustību traucējumiem, ne vecākiem cilvēkiem, ne arī ģimenēm ar maziem bērniem. Pēdējo dažu gadu laikā situācija vilcienu satiksmes pieejamības jomā sāk ievērojami uzlaboties. Dzelzceļa infrastruktūra ir veidojusies varētu teikt, pat gadsimtu garumā. Līdz ar to, jāsaka godīgi, ka gadus 40 atpakaļ par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām varbūt nedomāja tik daudz, cik mēs varbūt domājam šodien. Līdz ar to tā infrastruktūra mums ir saglabājusies no vēstures, bet pašreizajā brīdī mēs sadarbībā ar biedrībām, īpaši ar biedrību Apērons, cenšamies sadarboties, lai izprastu šo cilvēku vajadzības, cilvēku ar īpašām vajadzības, kas ir nepieciešams, vai viņas varētu nodrošināt ar infrastruktūru, vai viņam šī infrastruktūra būtu tikpat pieejama kā jebkuram cilvēkam, kas vēlas izmantot dzelzceļa pakalpojumus. Šobrīd Latvijā ir pieejamas 9 stacijas, kur iepriekš jāpiesakās 48 stundas, un tad nodrošina iecelšanu vilcienā un izcelšanu attiecīgā stacijā, bet arī tiek rekonstruētas daudzas stacijas. Rekonstruēt vajag tādēļ, ka iepērkot jaunos vilcienus, šobrīdējie peroni neatbilst vienam līmenim ar grīdu, tādēļ rekonstruējot peronus un vēlāk iepērkot jaunos vilcienus. Latvijas dzelzceļš saka, ka būs vienā līmenī un varēs iebraukt bez problēmām. Siguldas dzelzceļa stacija ir kļuvusi ne tikai vizuāli pievilcīgāka, bet arī ievērojami pieejamāka. Tajā ir augstāki peroni, un arī biļešu iegāde ir ievērojami ērtāka nekā pirms renovācijas. Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā dažādas pārmaiņas notiek visu laiku. Apērons vides pieejamības eksperti un baby room pārstāvis, kas rūpējas par vides pieejamību vecākiem ar bērnu ratiem, tika uzaicināti uz vides pieejamības auditu Rīgas centrālajā dzelzceļa stacijā. Stacija nav nepieejama. Uz peroniem var nokļūt. Arī ar elektriskiem ratiņkrēsliem tur ir cits risinājums. Teiksim, ir pat lifts uz vienu no peroniem, un ir izveidota gājēja pārēja, kas neiet caur tuneļiem. Tikai tur jārod risinājums, kā nodrošināt drošību. Jo pika stundās vilciena satiksme ir diezgan liela un nevarētu pieļaut tā, ka cilvēkiem atļaut pašiem pārvietoties pāri sliedēm. Tad vajadzētu vai pavadīt kādam tādā veidā. Tas tiek risināts vēl, tiek apspriests, kā to vēl labāk izveidot. Mēs esam paši braukuši stacijā ar vilcienu, ar bērniem un sapratuši, ka sliedes, kas ir uz trepītēm, lai vispār tikt uz peroniem, ir ļoti tādas, it kā universālas, bet te pašā laikā viņas nedara visiem ratiem. Un vienmēr, kamēr es esmu braukusi ar ratiem, es esmu vienmēr lūgusi kādam palīdzību stiept viņus. Vai nu arī pati stiepus ir nav laika vai nav cilvēku tuvumā. Un šajā reizē, kad mēs tikāmies ar vadību, mums pašām nebija vienam rats līdz, bet mēs noķērām māmiņu, kur tur ar ratiem, un mēs prasījām, kā tad ir, jo viņa ir ikdienā brauc ar to vilcienu. Un viņa teica, ka jā, ka viņa stiepj, un viņai tur katru reizi tur arī jādomā, kā tur un ko tur. Un viņa ikdienā braucot jau kādu laiku ar vilcienu, viņa tātad nezināja par šīm iespējām, kuras mēs pēc tam uzzinājām no vadības, kuras īstenībā pastāv. Vienkārši viņas nav redzamas. Kā izrādījās, Rīgas dzelzceļa stacija ir gandrīz pilnībā pieejama ikvienam cilvēkam. Veicot nelielus uzlabojumus, tuvākajā laikā stacija varētu kļūt par paraugu tam, kā salīdzinoši vecās publiskajās ēkās vajadzētu veidot vides pieejamību. Kā atzīst pieejamības eksperti, šobrīd lielākā problēma ir tieši ar norādēm. Runa bija par norādēm, jo, kad mēs tikāmies ar vadību, viņi norādīja, ka izrādās ir lifts. Izrādās ir pat vairāki lifti, par kuriem īstenībā neviens nezina. Ir tādas mazas norādes, bet, kad tu ienāc stacijā, tu nezini, kur tās norādes ir, tu neko neredzi. Vajag veidot norāžu sistēmu, jo šobrīd Rīgas dzelzceļa stacijā ir izveidots daudz veikalu un vēsturiskās vietas, kur bijušas kases, ir
tā kā pazudušas, un cilvēkam, kas ieejot stacijā pirmo reizi, tās ir grūti atrast. Otrais, kad izveidot jauni tablo informatīvie, un mūsu ieteikums ir likt viņus zemāk un pieejamās vietās, un tur ir dažādi ieteikumi, garš saraksts, tā kā ir ko pilnveidot. Viens veids ir līdzīgs, kā mēs iesaistījāmies Rīgas autoostā, tāpat Rīgas dzelzceļa stacijā varētu izveidot satikšanās punktu, kur iepriekš piesakoties arī cilvēks aiziet, un pie šī satikšanās punkta ir poga, kas izsauc palīdzību, un arī taktīlā karte. Taktīlā karte ir tāda karte, ko var sataustīt cilvēks ar redzes traucējumiem vai neredzīgs cilvēks, un viņš var orientēties stacijas ēkā. Kur ir kase, kur ir kāds perons. Jau iepriekšējos raidījumos esam stāstījuši, ka vairākās dzelzceļa stacijās tiek nodrošināti pacēlāju pakalpojumi cilvēkiem, kas pārvietojas riteņkrēslos. Kā izrādās, šis ir tikai viens no uzlabojumiem. Pēdējo gadu laikā mēs esam vairākās stacijās veikuši rekonstrukcijas darbus, vai būtu pieejami uzbraucieni un nobraucieni no peroniem. Esam vairākās stacijās uzcēluši pacēlājus, vai cilvēkiem ar īpašām vajadzībām viņi var pacēlāju palīdzību varētu nokļūt uz peroniem. Esam iegādājušies pacēlājus, kas ir, lai šie pacēlāji varētu ratiņkrēslus iecelt vilcienos iekšā. Un, ja mēs skatāmies statistikas, tad cilvēki ļoti aktīvi piesako šo pakalpojumu iepriekš, izmanto, un tas nozīmē, ka šis pakalpojums ir nepieciešams un viņš ir vajadzīgs. Aicinām ikvienu izmantot dzelzceļa satiksmi un par nepieciešamajiem uzlabojumiem informēt gan mūs, gan arī Latvijas dzelzceļu. Ja uzlabojumi turpināsies līdzšinējā ātrumā un apjomā, dzelzceļa transports jau pārredzamā nākotnē varētu kļūt pilnībā pieejams ikvienam. Raidījuma turpinājumā par kādu labu darbu, ko mēs apvienība Apērons šovasar esam izdarījuši. Un arī par IT sfēru, kas izrādās ir ļoti plašs darbības lauks dažādām auditorijām, arī bērniem ar invaliditāti. Jau kādu laiku viens no aktuālākajiem informācijas tehnoloģiju piedāvājumiem ir planšetdatori. Kā izrādās, tajos var ne tikai rakstīt ēpastus, lasīt jaunākās ziņas un spēlēt spēles, bet daudz cilvēku tos izmanto arī saziņai ar bērniem, kuri neprot runāt. Iepazīstoties ar informāciju internetā, var secināt, ka visā pasaulē daudz un plaši izmanto planšetdatorus, lai veicinātu saziņu ar bērniem, kuriem ir smaga invaliditāte. Pie mums Latvijā gan šobrīd šīs iespējas izmanto nedaudzas ģimenes. Saziņai ar bērniem tiek izmantotas dažādas piktogrammu sistēmas, kur bērns var norādīt uz vienkāršiem attēliem. Piemēram, ko viņš vēlas ēst, vilkt mugurā vai spēlēt. Ja arī Latvijā vecāki šādu piktogrammu sistēmu izmanto, tad visbiežāk tas tiek darīts uz papīra, nevis ar jaunākajām informāciju tehnoloģijām. Es zinu, ka šī joma nav ļoti attīstīta, un daudz vecāki ir saņēmuši piktogrammas. Daži dažādas, gan krāsainas, gan melnbaltas, gan tikai kā simboli, gan tikai kā krāsas. Bet viņi īsti nezina, ko ar viņām iesākt, kā ar viņām darīt. Un tieši arī šis pats process, kas arī Dānijā bija problēma, līmēšana, griešana, printēšana un līmēšana uz kaut kādām plāksnēm, dara to, ka daudz vecāku viņām atmet ar roku. Kristīna dzīvo un studē Dānijā, un viņa ir izstrādājusi programmu, kas izmantojama uz iPad planšetdatoru, lai palīdzētu vecākiem, skolotājiem un bērniem vieglāk savstarpēji saprasties. Līdz šim Dānijas bērndārzos ir izmantota sistēma, kad uz papīra plāksnēm, izmantojot piktogrammas, bērniem tika parādīts, ko viņš šodien darīs. Šāda metodoloģija liedz bērnam pašam izvēlēties, ko viņš vēlas darīt. Viens no Kristīnas mērķiem bija to mainīt. Bērns ir tā kā iesprostots starp pedagogu un vecāku lēmumiem, kas tam bērnam būs dienas gaitā jādara. Protams, jebkuram bērnam ir tādi noteikumi, ko vecāki liek darīt, tur ēst, dzert vai iet gulēt. Bet ir arī tādas lietas, kur daudz bērni, kas nav invalīdi, var paši izlemt, kad viņi ko darīs, kad spēlēsies vai, piemēram, kad skatīsies televizoru. Un šajās laminētajās piktogrammās viņiem nav šī iespēja izvēlēties. Un ar šo elektronisko piktogrammu palīdzību šiem bērniem ir iespēja piedalīties komunikācijā. Aleksandrs komunicēt, izmantojot piktogrammas, mācās jau sen. Sākotnēji tas notika tikai uz papīra, bet aizvien vairāk vecāki izmanto planšetdatoru. Šobrīd Saša jau māk norādīt, ko viņš vēlas, bet ko nevēlas darīt.
Protams, tas ir smaga darba результāts. Я хочу сразу сказать, что здесь надо набраться терпения. Сразу, дорогие, ничего не будет получаться. Мы тоже очень долго к этому идем. Здесь есть свои сложности. Я знаю детей, которые не обязательно долго, нет. Я знаю детей в институте, которые печатают как стенографисты очень-очень быстро. И некоторые быстро этому учатся. Но вы не пугайтесь, если не будет получаться, то это не страшно. Главное терпение по чуть-чуть. Aleksandrs savā iPadā mācās burtus, skatās multfilmas, zīmē un, protams, arī izzina pasauli. Viņa attīstībā tiek izmantotas dažādas metodes, un viena no tām ir intelekta attīstības metode. Это бита интеллекта, это мы делаем так. Мы, допустим, берем какую-то тему и по 10 пунктов информации к этой теме. Вот скажем, допустим, возьмем хищных животных. И вот скажем, тигр, ягуар. И 10 пунктов информации по этому животному говорим. Вот тигр, он там, допустим, такой-то у него вес, такой-то рост, обитает там-то, там-то. Да? Вот. И так по каждому животному это очень развивает наших детей. Темы могут быть любые. У нас есть и художники, и моря, и океаны. В общем, вся география, все животные, растения, природа, космос, кому что интересно. Вот, что... Так же самое можно спросить ребенка, какие биты ты сейчас хочешь смотреть, что тебе хочется. Вот, допустим, космос, и он вам покажет, что ему надо. Kosmos ему, или машина ему надо, или там девочкам надо там наряды кукол. Gan šim treniņam, gan arī citām metodēm materiālus izmantošanai uz planšetdatoriem veido paši vecāki, jo nevienmēr ir iespējams iegādāties nepieciešamo programmatūru. Покупать очень дорого, мы делаем сами, мы делаем вручную, да, и вот я оставлю свой email, у нас очень много, мне дочка сделала наработанного материала, да, если кому-то надо, то мы вышлем и поделимся, да, потому что эта работа очень такая сложная, да, и они у нас все есть. Lai apmainītos ar informāciju un uzzinātu dažādas metodas, ko iespējams izmantot gan bērnu, gan pieaugušu attīstībai, ir izveidots internetu portāls sniedzroku.lv. Portālā iespējams gan uzzināt, gan arī dalīties ar informāciju par visdažādākajiem jautājumiem. Arī daži Marinas sniegtie padomi video formātā jau tur ir pieejami. Katrā ziņā aicinām gan vecākus, gan arī valsts un pašvaldības darbiniekus apzināt informācijas tehnoloģiju sniegtās iespējas bērnu intelektuālajā attīstībā un neatkarības veicināšanā. Jo ļoti daudzi, kas sākuši izmantot, piemēram, planšetdatorus, atzīst, ka sasniegtie rezultāti ir devuši neatsveramu ieguldījumu. Es ļoti labprāt gribētu šo projektu attīstīt līdz tādai pakāpei, kad valstīs, kas ir Austrumeiropas valstis, kur ir sociālā iekļaušana liela problēma, kad šis projekts atrisinātu to vismaz pa drusciņai mazlietiņu uz priekšu, ka cilvēkam nav iespējas runāt vai kam ir apgrūtināta komunikācija, kas spētu daudz vairāk būt iekļauti tieši komunikācijas procesā un ka viņi spētu pateikt, ko viņi grib un kad viņi grib. Invalīdu un viņu draugu apvienības Apeirons rīcībā ar ziedotāju atbalstu nonāca 2 automašīnas. Lai gan tās ir lietotas, tomēr Apeirons nolēma, ka Latvijā noteikti ir cilvēki, kam šī auto varētu atvieglot ikdienu vairāk un būt noderīgāk nekā organizācijas vajadzībām. Vienu no 2 Renault automobīļiem saņēma jauns puisis riteņkrēslā, kam mašīna būs nepieciešama ģimenes vajadzībām. Un, protams, arī, lai varētu uzturēt aktīvu dzīvesveidu. Ņemot vērā vides un sabiedriskā transporta pieejamības problēmas, Laurim automašīna ļaus pārvarēt dažādus šķēršļus. Virgensona ģimene saņēma otru auto. Ģimenē aug 2 bērni ar invaliditāti, un mašīna pavisam noteikti atvieglos arī viņu ikdienu un ļaus izrauties no ierastās vides. Ceram, ka auto kalpos ilgi un kaut vismaz nedaudz palīdzēs ikdienas gaitās. Paldies, ka skatījāties gan šo, gan arī visus pārējos 3/4 raidījumus. Tagad kādu laiku netiksimies, taču jau pavisam drīz raidījums 3/4 būs atpakaļ ēterā. Saulainu un izdevušos jums vasaru, uz tikšanos!